Re, viss ēters ir te! Kinoproducents, režisors un operators Ivars Zviedris kopā ar grupu Ducele radīs jaunu publicistiski muzikālu manifestu Viļņa Baumaņa dziesmas Dzintarjūra video. Viena šķautne ir paša dziesmas radīšanas vēstura, kas aizsākusies pagājušā gadsimta 70. Gados, bet otra – dziesmas publicistiskais vēstījums norādot uz Latvijas iedzīvotāju skaita straujo sarukumu. Vairāk uzzināsim sarunā ar Ivaru Zviedrinu ar grupas Ducele mūziķi Arnu Veisbērdu. Labrīt, kungi! Labrīt! Labrītiņ! Labrīt! Arni, varbūt iesākumā par dziesmas vēsturi un tās aktualizēšanu tagad. Kā tad tas impulss ir nācis, ka jāceļ laukā, varbūt jāpāratdzīvina un jauna virsvērtība jāpiešķir? Jā, tie bija pagājušā gadsimta 70. Gadi, kad šo dziesmu radīja Vilnis Baumanis. Un pamatā tā viņa ideja bija tā, ka tā laika latviešu trimda jau bija iedzīvojusies Ziemeļamerikā un jau sāk piemirst mazliet tā kā latviešu valodu un arī šīs dzimtenes ilgas aizvien gāja mazumā un viņš jūta, ka viņam ir kaut kas jādara, lai atkal pievērstu latviešu uzmanību tam, ka Latvija vēl joprojām ir okupēta. Un, kad viņiem būtu tomēr arī trimdā jācīnās par to, lai Latvija tiktu atbrīvota no tā laika padomju jūga. Un viņš arī vērs uzmanību tam, ka no tā tautas palikšana trimdā jau tomēr pašos pamatos bija tā kā īslaicīgs mērķis. Un tā galvenā ideja bija tāda, ka tiešām visiem vērst uzmanību uz to, ka ir jādara viss, lai varētu atgriezties savā dzimtenē, pie savas dzintarjūras. Trimdā došanās 21. Gadsimta Vilnis tolaik vēl noteikti nebija prātā daudziem. Arī šīs dziesmas autoriem taiskaitā. Ivar, ja skatāmies uz šo publicistisko vēstījumu, tas savu veidu tāds arī dokumentālista darbs varbūt ir, tā palūkoties uz kādu sabiedrības aktuālo sociālo šķautni, tikai šoreiz caur muzikālu vēl prizmu. Tā varētu teikt, un īstenībā šis te klips vai šī te, jā, tas tāds starpžandra, mums, manuprāt, ir sanācis tāds starpžandra darbs, kurš, droši vien vēl kāds to vērtēs, jā, bet konceptuāli bija jau bišķiņ otrādi, ne jau es sadarbībā ar Ducelu, bet Ducelu sadarbībā ar manu, Arns man uzrunāja un viņš teica, iedod man kādu savu kadriņu, man liekas, ka šī dziesma atbilst tavu filmu kadriem un tā un tā. Un tad es vēl tā kā piepalīdzēju mazlietiņ tikai tos kadriņus savirknēt un uzfilmēju vēl Ducelu, kā viņi dzied, vai ne? Tā jau būtībā tas viss tapa, tā kā primāri jau īstenībā tas ir Ducels ideja un darbs. Un tikai sekundāri tie mani kadri, es ceru, ka palīdz to vēstījumu, ko arī Arns, un ko kas gan mums kopējs ir. Ka mums tiešām liekas, ka arī šis laiks ir tāds, kur ir jārunā pa to, ka brauc prom, pa to, kādu mēs būsim, pēc kādu laiciņu un cik mēs būsim. Ko mēs degam nepacietībā redzēt jūs kopas sadarbības rezultāti. Skatāmies klipu. Šai vakarā, tur, kur sarā dzintarjūra, runā skarpā valodā. Klausīsimies, kā tā vētra, jaunās priedes drošinā, kā tā cīņā izredzētā, kā iesauc un mūdinā. Thank you.
uzvilcinu sapņu mūras, dosimies šai vakarā. Tur, kur senā dzintara jūra, runā skarbā valodā. Ieklausies, kā tālā dziedamā, drūma kuršu dziesma din. Laukā rudenī un ziemā, airi tā kā zobenšķi. Šovakar, tur, kur senā dzintara jūra, skarbākus mūs darīt var. Mūžam senā dzintara jūra, kājies mūdinās un sauks. Mūžam mūsu sapņu būras, kuršu vīriem līdzi plauks. Mūžam senā dzintara jūra, kājies mūdinās un sauks. Sapņu būs.